Ogres novada doma sākusi vērienīgu reorganizāciju, jau likvidētas divas aģentūras, to vietā izveidojot vienu uzņēmumu, bet domas nodaļas apvienos departamentos. Štata vietas gan tieši pretē nevis samazinās, bet pieaug, tādējādi finansiāla ekonomija reformas nenesīs. Nodokļu maksātāji par šādām pārmaiņām nepriecājas un atzīst, ka domas lēmuma priekšā ir bezspēcīgi no Ogres TV Spektrs. Plāksnīts Ogres novada domas gatņos par vērienīgām reformām vēl neliecina, bet 10 mēnešu kopš domē notikusi varas maiņa nav aizvadīta klusi. Priekšsēdētājiem tagad ir 3 vietnieki un kopš šīs nedēļas domē ir jauns izpilddirektors ar 2 vietniekiem. Tikai izpilddirektors un viņa vietnieki nodokļu maksātājiem mēnesī izmaksās vairāk nekā 5000 eiro. Ja viņiem ir darbs cilvēkiem un ja viņi to darbu pilda, nu, varbūt arī 5 vajadzīgi ir. Bet, ja ar to tiek galā viens, priekškārt tie 4 pārējie. Jāpiebilst, ka tikai par dažiem tūkstošiem iedzīvotājiem mazākajā Tukuma novadā izpilddirektoram ir tikai konsultants, bet priekšsēdētājiem jau tuvākajā laikā būs nevaras 2, bet 1 vietnieks. Ogres novadā gan dokumentu esot tik daudz, ka kvalitatīvi izskatīt tikai viens izpilddirektors tos nevarot. Es domāju, kvalitatīvi nevar, jā. 40 iestādes pārvaldīt un vēl visu administratīvo, jo, ja jūs iedziļinātos, cik ir dokumentu aprītis un kas viss ir, kādi dokumenti jāparaksta, tas pat fiziski reāli nav iespējams. Paredzēts izveidot arī nekustamā īpašuma nodaļu, kurā būs 2 jaunas štata vietas, bet esošās nodaļas apvienot departamentos. Šāda izvēle tiek skaidrota ar uzraudzības pastiprināšanu pēc pagājušā gada revīzijā atklātās naudas izšķērdēšanas. Finansiāla ekonomija gan reforma nenesīšot. Sākotnēji bijām plānojuši mazliet samazināt šo te administratīvā aparāta izmaksas, bet nu, dzīve rāda tomēr, ka tas tik vienkārši nav. Vairums uzrunāto iedzīvotāju gan to sauc par politikas bīdīšanu, nevis ekonomēšanu vai domāšanu par kvalitāti, tomēr pārāk par to nestrauc. Kāpēc? No kāda jēga no tā? Jums ir vienalga, kur jūsu nodokļu maksātāja naudiņa aiziet? Mēs neko nevarēsim mainīt, vai mums ir vienalga vai nav vienalga, tāpēc nu... Reformas laikā likvidētas arī 2 aģentūras, tā vietā izveidojot jaunu struktūru vienību Ogres namsaimnieks, bet līdz maijam, kad iecerētā reforma tiks pabeigta, tikšot izveidot arī 1 pieturs aģentūra. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, TV Spektrs.